Liela daļa autovadītāju pēc ceļu satiksmes negadījuma sauc policiju, nevis aizpilda saskaņoto paziņojumu. Un tas ir liekas laika patēriņš gan negadījumā iesaistītajam, gan arī valsts policijai. Jā, reizēm arī pilnīgi nevajadzīgs sastrēgums vienkārši veido. Kādos gadījumos ir atļauts aizpildīt saskaņoto paziņojumu un kā to pareizi izdarīt? Par to Olds Birziņš pastāstīs. Viena trešā daļa autovadītāju, kas iesaistīti nelielos ceļu satiksmes negadījumos, izvēlas uz negadījumu vietu izsaukt valsts policiju, nevis aizpildīt saskaņoto paziņojumu. Tādā veidā liek tērējot policijas resursus un radot nevajadzīgus sastrēgumus, liecina Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāja biro informācija. Mūsu izpratnē tas saskaņotā paziņojuma procents varētu būt daudz augstāks par tām divām trešdaļām, pie saviem procentiem 80 vai 90, jo tikai 10% ir tie lielie smagie negadījumi, kur policija tiešām vajadzētu. Mēs zinām, cik ļoti noslogot ir policija, un mēs zinām, cik arī ir šis kadra trūkums, un tāpēc pilnīgi noteikti šīm te iestādēm ir nopietnākas lietas, ko darīt, nekā vienkārši atbraukt uz kaut kādu vietu, kur ir varbūt kaut kāds neliels satiksmes negadījums noticis. Pēc ceļu satiksmes negadījuma ar saskaņotā paziņojuma aizpildīšanu pietiek, ja izpildās šādi nosacījumi. Nesaukt valsts policiju var tad, ja ir cietuši tikai divi transporta līdzekļi, nav nodarīti fiziski miesas bojājumi, transporta līdzeklis var tālāk turpināt ceļu, attiecīgi viņš ir braucams. Un ceturtais ir tad, ja nav bojāta kāda trešai personai piederoša manta. Un pieņemsim, ja ceļu satiksmes negadījuma rezultātā divi transporta līdzekļi sadurās un viens no tiem transporta līdzekļiem iebrauc vēl luksaforā un tiek bojāts luksafors, tad automātiski jāsauc valsts policiju, jo ir bojāts trešās personas manta. Aizpildot saskaņoto paziņojumu, jāatceras, ka šajā brīdī nav noteikts, ka abām pusēm savstarpēji ir jāvienojas, kurš ir atbildīgs par ceļu satiksmes negadījumu izraisīšanu. Savstarpēji jāvienojas nevis par to, kurš ir atbildīgs vai kurš ir vainīgs, bet savstarpēji jāvienojas par to, kas ir noticis. Pēc tam jau to visu tālāk izvērtēs apdrošināšanas sabiedrības. Un šeit obligāti atgādinājums. Tātad, ja cilvēks pat nepretendē uz šo atlīdzību, tā kā ir vainīgais, viņam arī likums nosaka, ka obligāti ir jāsazinās ar savu apdrošināšanas kompāniju. Atzīmēt to negadījuma mirkli, to mirkli, kad automašīna vai transporta līdzekļi ir saskārušies tieši to momentu, nevis to momentu, kas notika jau pēc tam, kad tās automašīnas ir saskārušās. Apdrošinātājiem ir svarīgs tas mirklis, kad automašīnas tieši ir saskārušās. Ja tas ir iespējams, apdrošinātāji aicina saskaņoto paziņojumu aizpildīt elektroniski mobilajā lietotnē LTAB OCTA. Tā būs daudz ātrāk nekā ar drebošu roku datus ievadīt papīra formātā. Pats no savu piemēru var teikt, divus mēnešus atpakaļ cietu satiksmes negadījumā, biju cietušais, šo te saskaņoto paziņojumu pildījām elektroniski, un tas tiešām aizņēma tikai 5 minūtes. Ilgākais laiks bija šo te aplikāciju lejuplādēt, ielogoties pārējais aizņēma ļoti, ļoti maz laika. Statistika liecina, ka visvairāk ceļu satiksmes negadījumu notiek pirms svētku dienās. Labākās zāles tam ir sava laika plānošana un lietu darīšana laicīgi, neatstājot visu uz pēdējo brīdi. Ulds Birziņš, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.